Neviens nenobalsoja no viņiem par iestāšanos Eiropas Savienībā. Vismaz bijušie VDK darboņi pēc tam individuālā sarunā ar mani pateica, tika nobalsots, bet šie rezultāti tika sagrozīti. Nebija klāt, Cimdaram svečki neturēja, bet ņemot vērā to, ka viņš falsificēja antiglobalistiem šo te iesniegto dokumentu, man rodās ļoti liels šaubas par Cimdara godīgumu. Starp cik papildinot, ne tikai es, bet arī sociālo reformu biedrību ar tās vadītā Ivar Redisonu atrada Cimdara rociņās netīrumu, un tie ir 18 tūkstoši biļeteni, kur nesaštīmēja kopā ar aploksnēm. Kam kalpo drošības policija? Tavēl viņi zina, kam kalpo pasaules mafijai, tikai ne tautai. Jo tad, kad es uzrakstu iesniegumu, es saņēmu atbildi. Tur viss ir kārtībā. Ja tur viss ir kārtībā, varbūt atgādināšu, kas mūs vilk iekšā Eiropas Savienībā. Tas ir Einārs Repše un vienīgā masonu ložas piedri Latvijā kopš 1994. Gada Vaira Vīķa Freibergā. Un tur bija tāds kolosāls sauklis, slogans. Голосуй, не голосуй, все равно получишь Cimdars болт. СРК Юсту Акцеретис. Tātad, kas ir valsts? Valsts ir zeme. Valsts ir tie cilvēki. Un ko jūs darat ar zemi, ar cilvēkiem? Zeme tiek izpārdot ārzemniekiem. Cilvēki tiek izzīt. Pat Soviet tajos baigajos 50 gados neizdarīja to, ko jūs esat izdarījuši 20 gados. Lai gan principā to varēja gaidīt, jo priekš tam ir Garlības Merķels, kurš arī ir bijis masons pēc būtības, bet ir uzrakstījis darbu latviešu. Un līdz ar to iepazīstoties ar šo darbu, kļūst viss pietiekam skaidrs. Šis ir pamatojums, praktiskais, teoretiskais pamatojums praktiskām darbībām šodienā. Un tagad atļaušos nolasīt vienu nelielu fragmentu no... Viņi jau strādā, bet tik un tā naudiņas ne.
nebēdien! Teica arī mammai palīdzēt, cik varēja! Ai, jā! Vai nopirks man jaunas drēbes? Vai tagad mamma neuztrauktos? Man ļoti bail par to, un ja nu viņa paliks tik par bēdīgi, kā teica un nošausies, mēs tevi katru vakaru savās lūkšanās pieminam. Lūdzu, lai sargēnģēls tev sargā, Strautiņa ģimene! Šādi informācijas nosūtīja visiem oficioziem, pilnīgi! Gan MK, gan Kangarātam, gan drošības policijai, gan visiem! Visiem, kur vien es varēju to izdarīt! No šī te atsevišķā gadījuma, un tas nav vienīgais gadījums, bet šī te internetā parādījās vēl, saukumi pēc palīdzības, ka cilvēkiem nav nauda. Un ko mēs bļausamies, Latvijā dzimstība nav un vispārējais. Kur ir tas Latvijas tautas nodevējs? Ir mans parādnieks, kas nāk uz bērndārziem ar visādiem šaujamiem un kaut ko te demonstrē. Ja tiek veikts arī genocīds pret mūsu bērniem. Un tas jau nav viss. Tiek pieņemts juvenālais likums. Tas ir oficiāla bērnu tirdzniecība, ja tā nopietni paņem. Un tur stāv ļoti liela nauda. Amerikas Savienotās valstīs baltā rase iet zudumā. Un tāpēc viens bērns tur maksā 130 līdz 150 tūkstoši dolāru. Te brīnās, cilvēki pazūd, pusauģi konkrēti pazūd. Ja šādu cilvēku sadalu orgānos, tas jau pārvelk pār pa miljonu. Ja kas informācija no Jāņa Gulbja, viņš ir kompetents šajos jautājumos.